Nu, nezinu, nu, tā, es jau tam līdzi nesakoju, viņš sekoja tam līdzi, nu. Viņš vienkārši sadzert gribēja. Tā var darīt. Tu esi teicis, es zaudēju, okay, davai. Labi, nu labi, pohuj, aiziešu. Tagad ir iespēja aiziešam. Nu jā, nu. Pohuj, kā augsts, bet šeit līdz seps. Nu jā, tā nē, tieši uz nākamam brīvdienam tā kā būs siltāk rāda. Tā reiz ārā sēdēt aliņu zetiņu daļai. Nu jā. Nekāda vainga. Plikt dīrši jau nesēdēs. Forši pie mīnus 30 cm sašliku un dzert aliņu. Jā, aliņš jau pudelē sasalis jau. Ārā slapdraņš. Slapdraņš. Mēs iedarīt pavasara spēku. Tad vēl uz video, ka? Jā. Tepā, bet šī galvas. Nē, būs tik trafi. Jā, taču varētu vēl tagad pie jūras tur atsakt. Pie jūras, ka vētra, ne? Tik vētra pūš no kājām. Uzkurināt nevar visu nopūst. Nodadzina visu pludmalu, beigās piemet uguni, aiziet, kad oda. Es nešaizdīvēs. Jo, tu tikko no ekskursijas, nu kur tad tagad tik vēl no ekskursijas deviņi? Nu vain. Skatāties kur? Arī. Pagaram, piemēram, savējot. Bet nu labi, ir zinām, vēl ir. Varbūt arī uz diskartējot apakā. Varbūt viņš bija uz čekaus aplēšās. Interesanti. Uz cik tev pupa iet, straķis? 12. Un uz 10, 11. Tiši vakarāks laikam šitas ir. Jo, Alkaš. Alkaš, vat kad tu nāks spēlēt? Ko? Ačka! Fortnite. Fortnite kapā joprojām. Kā ar tevi mīk? Vari tagad? Kā? Nu, tu jau vari nākt, neviens jau tev nedzen prom. Pa galvu nedu. Jā. Nu, kā to ņem? Nē, bet pa pitei, ka tu droši, tā? Jā. Čo, vāt, jūs ar klasu provējāt vinklēmešus, jā? Nu, un kāda bija? Jā! Nu, ar citronu vienkārši, ka iekšā dod tikai. Tur tā lieta, Alkaši, nevajag baidīties vai kas. Tu jau esi ar mums spēlējis un... Kas par mīžu? Jā, nav ko mīžu, tagad te daudz. Mīžu. Jā, tagad it kā vajadzētu turpināties, jā, pīrīk. Jobans netic, bet... Ah, laikam jāiet gaļu apgriezt. Čo, gaļu apgriezt? Katru vakaru gaļu, hē? Ko es gribēju dzīvo līdz pat? Nu jā. Lietu slīst, jā. Bišķiņ laikam netam traucē, jā. Ārā labāk nelīst. Ārā neieteiktu šobrīd streamu. Čau, cipi kādam zvana. Man. Liec man mieres spēlēt, jā. Č
čau, čau, intar sauskāja. Sauskais. Sauskāja. Nu, es laik tā gribās teikt brīžiem, sauskāja. Sauskāja. Stādām kartupeļus, jo kartupeļus tomēr izrādās ir ekonomiski izdevīgi audzēt. Izdevīgāk pat par pupām. Jā, bet tas kartupeļus ir reizi ārā, jākult. Čau, auces dāvijā. Es ka nobremzē man jau priekšā, bet gan izceļās gaisā treķinā. Kas būs cita? Atsvaru, blē, laikam lielāku vajag bišķi. Ē, nekas iztiks. Traķis ar laikam būs ko dara Ints. Ints runā pa telefonu, viņš ar stādīs dūt kartupeļus. Viņam pazvanīja nu pat. Nu pat tās pazvanīja. Jāizrunā ģēls un būs atpakaļ. Nu, Pupiņ, man tev jautājums, kur kādu kompu tad tu beigās dabūji? Ko tu dabūji un ko tu nedabūji? Nopirkt jaunu. Beigu. Jaunu? Gatavu? Gatavu, jā, sakum. Nu, un ir normāli? Labāk. Labāk ir, uz maksimāliem nav? Tagad viss spīlīt. Tā zaibās. Cik FPS? Man uz 60, man nav. Nav 1000 Hz monitors. 60. Man pat, kur varēja redzēt. Ko? Kur konsoli jāieslēdz. Kur konsoli jāieslēdz. Tad pieņemsim, ka man ir 60. Pieņemsim. Man ir internets ir tāds. Viņš ir. Man ir internets. Kā es farming dabūju, nopirku Steam. Izrunāju ģēles, ja. Jū, tā. Kur te vēl var ielīst? Daudz kur var ielīst, diezgan liels prauku te vēl ir. Vai šitā te? Pa cik, es neatceros. Es pirku, tik līdz viņš iznāca pa 35 laikam, ja? Jā, 35. 35. Jau, kači gan. Jā, tur vajag gaidīt. Mēnesi vai klepo. Nu jā, preorderoju, nu jā. Mēs, jā. Mēs tagad četri spēlējam. Mēs jau tu... Daudz preorderoju, daži krekoja. Jā, tu tādi krekeri. Jā. Daži krekeri bija. Sākumā. Nu jo, un tad jau forši, ja tu pat tādu naudu ņem dabu. Brīnums, ka tāds Steams ļauj pats sev apčakarēt. Kaut kā tas viss neiet cauri, bet nu... Kad jau brieku čatā viens uzrakstīja no Armēnijas Steam akonta var fermu par 10 eirīgi dabūt. Nu, bet kur viņam ir atļauja? Viņam ir Eiropas atļauja, Krievijas atļauja? Vai viņam ir... Tur jau jāskatās, kādu reģionu viņš ļauj spēlēt. Nu, serveros kādos. Pat ne serveros, tur jau nevi... Tur jau vieta arī akal tā, kad... Man jau arī čalis viens bija dabūjis Krievijas spēle. Vienu, un tur citu, banisher. Jā. Un atsūtīja man, saka, pamēģini mums aiziet. Neļauj, tāpēc, kad Krievijas reģions. Jā. A tu jau neatrodies tur? Jā. Reāli. Te viņš man teica, nu tur vajag to IP adresi pamainīt, lai viņš domā, ka tā ir Krievija, un tad tu varēsi. Es saku, nahmu, to vajag. Nu jā, what's up? Viņš raksta, kā ir Eiropas svečiem spēlējot. No. Nu, ja tev ir izdevies apist sistēmu, rupi sakot, nu tad... Jā. Nu kā, vienkārši jā, es nezinu, nu tā IP adrese jāmaina. Lai viņš domā, ka tu esi tajā reģionā. Man tas galīgi nav vajadzīgs taču čakars, ne? Naudu var ietaupīt, bet... Nē, mīļa. Kartupeļus vajag. Nā, veikalā nav, jā? Vītās. Nāredz. Es vienai paletē vajadzēja būt to? Nē, es jau paķēru. Nā, tu jau savāc, jā? Jā, es noīrēju.
Nu aizēt paleti? Nē, sēmu šī. Paleti izīrē kartupē. Tās būtu interesanti. A paletes jau arī veikalos iet uz īri, jāatgriež atpakaļ par pieču. Sastāvu nav jāatgriež tikai paleti. Nu jā, paleti atpakaļ jāatved. Vai arī tev 5 eiro pieskaita, tā kā tu veikalā ņem. Jop. Vai 7 pie cenas. Nu vat. Par tādu lietu es nebiju aizdomājies. Nu, o. Par tādu nebiju aizdomājies. Tāpēc to, ja tev mājās ir krāvums ar paletēm, var normāli uzvārīties. Man nav. Es nelietoju paletes. Nelietoju. Ko es domāju par 20. Fermu telefonā, nu, it kā šobrīd izskatās ok, kāda būs realitāte. Kāda viņa būs realitāte. To jāskatās. Spēle varbūt tāda, spēle varbūt tāda. Kā viņa neuzliek smuku ceļnieku pa kādu desinieku. Čau, skarbais! Jā, jā. Kas kā tie tur uzvedos? Tie, kas spēlē? Normāli, šitie jau vecie buki, tie jau, ne, tie jau ir, nezinu, es nezinu, kā lai nosauc. Mums pat nav nosaukt. Jā, viņiem ar kociņu nav jārāda, kas jādara, viņi zina, kas jādara. Vīgrece, braveļstars. Ko? Man tur čatā viens uzrakstīja. Tas ir spēlēt ar Bravo. Fermu visās platformās, jā. Nu. Par čatu? Nu čatā jau viss normāli palielu. Viss mierīgi skarbēs. Sen nav redzēts tu īstenībā. Tā, modi, ar modiem ir tā, kad... Te praktiski jau nav, tik divi palika. Ne, nu Alkašam jau. Tur nu vienkārši atrodīt serveri. Atrodīt serveri, tad redzēt, kas notiek. Jā. Jau zinās, kā mūs atrast. Gan jau. Serveri nosau... Īstenībā to arī pareizi grupā iemest. Vienkārši sakot, serveri nosaukums ir... Es nezinu, teikt vai neteikt. Nē, man ir auto. Ā, nu nē, nebūs jau vienalga, tāpēc, ka parola. General chatā ir? Jā, generālā mums ir jau iemests viss jau. Ā, generāla reku grupā Discordā, pareizi. Tur viss ir. Šitien mēs neņemam baigi tagad, nekādu CVR tagad. Esam Minecraft spēlēs. Rekur. Kas labāk ne Alkaši? Es esmu stirni, bļaģ! Čop, tvoj mač! Kas sabijos? Pupiņ, ko tu dari? Tevi viss kārtībā vai arī kāds izmanto tavu niku, lai... Pupiņ, bļaģ, runā! Kas notiek? Ko tu dari? Stādi kartupēs! Stādi kartupēs? Kas tas nu pat bija tur... Patin stream apakaļ kaut kādas 15 sekundes. Nu jau 20. Miljoni nā. Pupiņ, tu man paskaidot tagad, kas tas tāds ir? Nā, amēj. Amēj. Konsoles var spēlēt multiplayer, nē, bet ar datoru nē. Nu, kopā ko... nevar ar datoru. Jā. Nu ko, jā, Pupiņ, paldies tev, jā, ja tas bija tu. Paldies tev, tiešām. Tā, tur ir, jā. Atrada Alkaši. Kāda liela radiācija, pa ko tu runā? Velnezerā liela radiācija, what the fuck? Tev ir informācija par tādu Velnezeru? Nē. Pirmo
reiz dzird, ka tur kaut kas tāds ir. Čau, Free Fire. Čau, LV Helmut. Es tā jūtu, ka oši pēc serveru. Aha, paga, paga, jāieiet PayPalā, jāpaskatās, cik no to norāv nos tagad. Sukas, bļed. Uzta, laik pa pali. Bļed, tas PayPals, bļed, mačkas. Man pilnīgi pupiņa daļa to, ko tu izdarīji, man es sagribēties. Čau, Inga. Bļā, tu Edro Soļnik? O, huļi ne. Nu, es nezinu. Nevar zināt, kā kuram tā diēta vai kas. Tā, labi, jāiet ieliet zupas. Man gribas, tā stāvi, tu traktors, bļīt. Ah, viņš nestāv. Mēs ar oriģinālo vācēju, čau marinētais gurķi. Bļāt. Tie rīki iepā. Nu, bļēt, kas pa stirniņu, bļēt? Es to dzirdēju pa gabalu. Bļēt, alkaši, paldies, jopt vai maķi. Jūs man te... Man neesat gribas. Es esmu stirniņa, bļēt! What the fuck? Atkal? Kas tur notiek? Nē, nu! Int, bļēt! Kas ir? Ko tu izdarīji? Nezinu. Ko jūs ir sarunā? Jūs man jau balsas ieķi izsavīja. Valoja raustās. Neviens neko nerunāja. Viss notiek, kā tam jānotiek. Jā, hashtag ins, jā, hashtag ins un hashtag tas alkaš arī. Noteikti. Lāsim, paldies par palīdzību. Stirniņi izbēga tiešām, lai stirnis jau tur skrājas. This is apjuts. Jā, jā, marinētais gurķi, jā, hashtag alkāns. Jā, vienkārši hashtag alkāns, jā. Labi, viņš dzīvē nav alkāns, bet nu... Nevaru zināt. Ak, Dievs, paldies jums. Jā. Jā, jā. Pēc tikai jau pateikt. Nē, īstenībā hashtag jāierakst pupiņš arī, jo pupiņš jau te džoktojumā. Es tikai atvēru maisiņu. Atvēru maisiņu, jā, hashtag pupiņš. Pirmīt pupiņš ar man izraisīja ganrīz smaga elpošana. Par to ir laikam jāuzēdu. Nē, iedzert. Es jau varētu, man ir bišķiņ. Bet pirms gulētiešanas kaut kā. Nē, nu miegs labāk nāks, jā. Karus te. Sarkanu vīnu vajag. Nē, man ir tikai... Nu, tādā lietošanā ir tikai viskijs. Jā, hashtag pupiņš, jā, tiešām. Redz pupiņu, redz tevi novērtēt. Pupiņš viņš pateikšu, ko tu runā vispār? Jā.
Tāds bija pivāru uzsaukts. Uzrakstu pivāru uzsaukts? Ā, man? Ko? Bļaļ, es esmu pirms. Tā, labvakar, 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 jā. Vai. Labvakar. Hashtag Lauris? Nē, čau Vanes, čau Vanes, vienkārši te, jā. Vanes, čau, viss kārtībā, jā. Hashtag Lauris, ko es izdarīju, blin? Dievs. Nē, nu tad jau oši pēc servera, tiešām. Nu labi, servers jau nesmird baigi, bet nu, nē. Kāds servers? Jā, Igors, ne visiem, jā, čau. Gatardo, čau, Chuck Norris. Jā, jā, darba. Jā. Pretie Niki ar lācīs, pimpausīs. Ak, dievs. Kas tur augšā naudu uzrādās? Kur? No tev virs streama. Ā, nu jā, nu tas ir ķipa jā. Tā kā donations priekš server, jā. Nu būs, jā. Būs mums jāsāk runāt te vēl. Būs jāapsirēš biznesa lietas. Pagal. Kā tu teici, tas ezers saucās? Velnezers, ja? Par kur man telefons? Ah, nekārši. Vai? Nu, viņš jau projām proglūna. Jā, jā, čau, čau. Free ja fire, es jau vieta. To teicu. Ja tev vieta interesē. A kāpēc ir nevis? Aglona. Ā. Ja tu apaldēji. Tas krais. Tur jau kā nav čals, rakstīja, ka tu vidu. Cilvēku pazūdo tajā, ķipa. Nevajag dzert, jau kā. Nevajag dzert. Vēl dzera. Es sapratu Free Fire, čau, jā, es sapratu, jā. Jā, paldies, jā, es. Tev var labu apetīt, ja tu ēdi. Ā, vienīgi, uļā, man kartupeļ beidzās, es te mauc pa tukšu. Galīgs stūps! Viņš tāds stāvās, ā, tas ezers nostāsti un tas tu viss, apakšā visiem kaut kāds tāds stāsts visu. Jāpalasa īstenībā. Pirmā dzirdēšana tiešām par. Dīķis meža vidū jau kādi. Kā, kāds sakars tur ar radiāciju, tas ir interesanti. Es nezinu. Tas ir interesanti. Man interesē šitādi lietiņi palasīt. Kā es 17. Fermas telefonu iekačāju, es neiekačāju. Man vēl vienu paletu vajadzēt. Es neiekačāju, es vienkārši savienoju datoru ar telefonu kopā caur Wi-Fi. Pāris programmiņas un tu var to darīt, bet tas nav vērti. Es saku uzreiz, tas nav. Kas ir tur ērts ar būt ar vienu telefonu, filmēt kā tur otrs telefons spēlē datorā. Bļa, es tev prasīju tikai vienu paletu, tas bija piesas nopērk. Pie viņa nav neviens putns, nu loģiski, bet tādi, ja es tur runā, ka viņš tur ir nav labs un tur cilvēki ir gāžās iekšā vai kas tur ir. Tas pats. Manā uzturē tas ir vienkārši dīķis meža vidū. Nu jā, kur kāds iet buhāt un iekrīt iekšā. Vai arī jūtādā kanalki tu beldos meistos iekšā. Nu re, kā smuka 3. Mauc. Viņš iebāz roku tajā dīķi, viņam sarkana palika pēc stundas. Buļā. Dīvaini. Nod roka. Atā, atā. Noēd roku nost. Ā, viss kārtībā. Mausam, mē. Bet, nu, traki, ja šitā ir, tad tiesā. Es multiplayer spēlē, jā, čau, ceptā karbonāda, jā, jā. Kas ir alkaši pa bļaģi? Kas atkāpēc problēmām nevar atrast serveru?
runā. Nāc Discordā, tev taču Discord grupa ir. Jo, SMKLV, čau, čau. Nu, pastāst, pastāst, kāpēc viņš ir radioaktīvs. Pastāst, kamēr es neesmu nekādu informāciju Google atradis un meklējis. Visticamākais Krieva laikos tos radioaktīvos sūdus izgāzīšu. Nā, nu, iespējams, jā, jā. Tas, jā, tas ir iespējams. Čau, Mr. Francisco. Jau gāzi visur, kur nebija slinkuma. Nu, jā, kādreiz jau tā baigi neko nepētī, tik mums. Pofi. Nē, nē, par šito ir vienu glāzīti jāieņem. Tā nevar atstāt šito situāciju. Rītā, pa šitādu lietu rītā kamera arī jāuzregulē. Tas ir tas jau salam, kas? Labdien, labdien! Tu galvenais atrodi sākumā. Ko tad? Kamera. Nu, gan jau. Gan jau atradīšu. Meteorīts iekrit tajā tur. Donation man liekas, tas bija... Ko? Dērā, jā. Kāds donation? Es neko neredzēju. Donation goals jāmaina ir. Ā, man ir jau? A kā viņš var būt? Es taču neko nedzirdēju. No viss tev... Jā, es izlasīju savu, tavu nick. Nu, tas ir... Tas tavs nicks ir jau... Tas jau ir. Tas nav tāds. Kas man iemet 5 eiro? What the fuck? Nafig es seju, kur nav jāseju, jop, vai brauc pa apsēt lauk. Nu, es tagad skatos. Nu, tā, nu, taisīs server, tas jau ir skaidrs. Bet, nu, kur katru mēs, protams, tur neņemsim, nu, tur, tomēr. Tur ir skaidrs, ka tiks uztaisīts tagad video. Dirsam. Izdiec nahuj, kam? What the fuck, bļa? Es nedzēru šot, es vēl neesmu iedzēru šot. Es vienkārši skatījos to brīdi, kas tur ir čaunik. Kurš tur iemet to naudu? Kaut kāds niks. Pizdiet, nahuj tev vai kas tur bija? Labi, vien šot to var, vairāk ne. Pirms tā dienas stream jau trīs izmauc, jo. Drosme? Jā! Tā, tā varētu teikt. Brokasts. Ko? Vienkārši brokastīs trīs šots. Jā, jā. Par izdevušos dienu. Jā, jā, dirsā Mati, bļa moderātori. What the fuck, kas tas pa niku, bļa? Nu tā, ņemam iekšā. Jop, tai... jau uzēdu. Kāds laikam birstumās. Jo. Kāds sen nav lietojis vienkārši. Arī jā, visnībā jā. Vakar lietoju. Strīpa atstāju. Nē, tā lai ir taisa. Pēc tam. Jā. Jūs diemžēl neredzējāt, bet nekas... Labi, rītā būs skaidrs, ka webkamera. Tas noteikti. Lai vai kas es viņu atradīšu. Ā, man rīta atbrauks, pareizi, man rīta atbrauks. Māsas puika, kaut vai tas, lai atrod. Lai viņš nezin, kur meklēt, lai meklē. Pateikšu, kaut kur manā istabā ir sāc meklēt. Kas tev ir? Jā. Gopņiks, kur gopņiks? Nav gopņiks. Es atcerojos, ka es ēdu, var dzirdēt, ka es kraukšķīgi gaļu, laikam. Es noņemšu mikrofonu labāk tālāk. Es kādu vēl
sakārdināšu uz gaļasēšanu. Kas šitas Steamā pirkts? Farmings? Tu runā par mani? Semka. Kas ir lāsma? Nu, Nika, nu, karač būs tā, ielikšu rītā video, uzfilmēšu par to, par pieteikšanos serverī. Varēsiet man rakstīt uz e-pastu, un tad es vienkārši visu informācijas izstāstīšu, mēs te vēl konsultēsimies, ko, kur, kāda informācija un tā, lai viss tas ir vieglāk un ātrāk. Un, jā, un tad vienkārši mēs izskatīsim, kuru var pieņemt, kur var jēg pieņemt, kur nē, nu, protams, ko pieņemt, skatīsies, kā viņš uzvedās, kā spēlē. Un visas meitenes, kas piesakās, iet caur kūpiņu, jā? Pie manīm personīgi. Lāsmiņ, tu nāk, aizbrauk. Tu nāk spēlēt? Ot, Lāsmiņ. Es aizbraukšu pats ciemos. Jā. Vai vecuma ierobežojums būs? Es nezinu, jādomā īstenībā par to vecuma ierobežojumu. Kā tur ir? Līdz kāds 15, 16 gadus? Vecuma ierobežojums ir? Morālais vecuma ierobežojums. Morāls. Nē, meitenēm tikai 18 plus. Jā, par to es arī prasu. Es negribu cietumā. Jā, meitenēm 18 plus, jā, iegadījumā kāda. A, kas tev lāsmiņ ir ar to datoru? Kas tev... Nu, tev man tā laikas tāda sajūta, ka laiks apgreidoties, ne? Tev tā nešķiet? Tas beidzot kādu meiteni vajag tev. Sem, ka es tev neatbildēju, pagaidu tūlītās. Ko tu man te prasīji? Steamā pirkt, jā. Nē, nu tas jau loģiski, nē, nu. Bet tev zin kā, gribas varbūt kaut ko vairāk, bet... Bet, kāpēc Lāsmiņ domā, ka tev nepatvilks, ja tev CSGO vietu? Ot, man tāds jautājums. Davai, Alkaš, vēl cies Discordā. Uz cik... tu domā, uz cik, ķipa, man ir 6 megabaita tas, ķipa, bitrate. Es esmu stirniņa, bļaģ! Da fuck, bļaģ! Kurš atkal stirnojās? Ko gribēju teikt? Karač, pohuj! Ņem par labu. What the fuck? Alkaš! Tas tu? Jā, tas es. Bet tev izklausās, ka tev savādāks mikrofons. Tu tad izklausies tāds... ar vairāk tādu basu piesitienu. Tas manā. Nu, Lāsmiņa farming Steamā maksā tagad cik bija, int? Tu esi izglītotāks. Steamā es neesmu skatījies. Es arī nav skatījies, man teiks 30 nebija. Jā, bet tu vari jau dabūt pa lētāk, lētākais laikam ir instantā pa 26 nepilni. Jā, iespējams akciju kaut kad var noķert, tā kaut kā Lāsma. Jā, reiz var akciju dabūt. Rekus arī var noķert. Vienreiz bija pa 15 pat. Vai 16 bija? Nu, CSGO ir mazākas prasības, ir jā, bet... Nu, man jāzin, kāds tev datora iekšs ir, bet tu jau laikam nemācies. Īstenībā man vajadzētu kādu... Tu tukumā Lāsmu tagad esi, vajadzētu aiziet pie tevim ciemos. Oh. A, ko, no ko tu, man tur nav no ko baidīties? Bļa, 35 eiro stīmā tagad. Jo, 35, jā? Jā. Nu, pilnais cipars. Jā, vēl nav nolaiduši. Instantām nav lētāk, instant gaming. Nē, tagad Lāsmiņ, es nevaru aiziet, tagad es šodien biju tukumā, ja kas, bet šodien man nebija laika. Pagasīt, ir. Nu, re, kur ir rakstīts, taču šitajā ģenerālā. Eurā? Jā. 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 Es sūtīju specifikāciju, okei. Okay. Aiz vārda Lāsma, esot Džeks. Lāčplēsi, tici, man nav aiz vārda Lāsma, Džeks. Es Lāsmu pazīstu jau diezgan ilgi, tā kā es zinu, kas tur aiz tā Nika sēžu. Vai bļa, ka nokrakšķē. Varu domāt, ka es kaulā iekoltu, bļa. Zobu pabirēju, kad... Ja tik kropšķik, tad tu visāk papvārīju. Ej, bet tam jau domāts Steam Viewer. Kādā ziņā Team Viewer, Semka? Kā?
ka tu vari ar otru datoru rīkoties, ka sanēju. Jā, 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 apskatīties tā kā. Jā, jā, suņbarība grauž, man nekas nav suns, vienīgais man ir kaķbarība. Man ir kaķis. Lauši, tu viens vietvērnieks iestēt. Jā, jā, es mēģinu čatam tikt līdz, vai grūti. Tāds challenge man. Te tu domā? Jā. Jā. Lauma tagad būsi Laumis? What the fuck, Lāčplēs? Ko tu runā? Tu man liekas aliņas pārdozējis. Čau. Jā, Free Fire, čau, čau. Es jau sapratu, jā. Tajā ezerā ir paaugstināta radiācijas norma. Es tu paskatīšos pēc tam rītā vai kad. No tā viskija paliks siltāk sirsnī. Tu tikai nepārkarsti. Nē, man pietiek, nu nedrīkst tevi pārkarsti, saprati. Saproti, vienīgais, kad var bišķiņi iekarst vairāk, tā ir brīvdiena. Tagad rītā uz darbu, tad nevar tā. Tā tevi viss ir apsēts. Kur jūs nākamais aizmaucāt? Vēl kaut kur sēt? 15-16. Jā. Ā, tie lauki, jā. Man atkal jāatrod uz viņiem ceļš. Jopte. Tā, Gustavs, kāds Gustavs? Jā, es sapratu, ka tu esi Gustavs, jā, jā, jā. 18 metri dziļš tas dīķis ir. Tas jau diezgan dziļš dīķis liekas. Un es tur iekšā nekāptu. Vienreiz varētu pabeidzāt. Ko tu mīzi, man iet sastais alus jau skarbais? Jopte. Tā jau, tu jau rūdījies skarbais kā nekā, vai ne? Tikai es te iedzeru, nezinu, divreiz mēnesī varbūt. Un tas arī viss. Šīs viskijas jau man stāv jau marinējās, man priekš dzimšanas dienas marinējās, un tad pienāca dzimšanas diena, un tā arī viņš marinējās joprojām. Neizpārtēja visu, jā. Nu jā, jā, nu nebija jau ar ko, tie, kas atbrauca, tiem tas viskijas negāja pie dušas. Viņi pieraduši pie kaut kā, piemēram, pie mokas vai pie kaut kādu balzām. Bet nu labi, kā kuram? Kaut kādu svājos, tu tur salasīsi vienkārši. Rocenu noroju, rocenu. Es? Kas vājos? Nu, kā neviens viskiju nerauj iekšā. Nu, tā ir kā ir, jā. Nu, nezinu, var viņam ne... Man kaut kāds forest packs. Kāds forest packs? Nav. No modiem, brē. Paga, uzspied, Alkaš uzspied download mods un viņi tev viss izmetīs. Viņš rocinālajā, tā malva. Malva. Jā, es vēl lādēju. Čau, čau, Arnold, jā. Tur ir klēsts, tur krasts ir lēzens un pa taisnā lejā aiziet, jā. Čau, Blukker. Čau, čau. Čau, čau. Oj, vēlo. Tiešām man karsts sāk palikt. Asins spiediens laikam kāpj. Te man tā izskatās pagad. Vēl kāds sēj to lauku stādu, ko es. Jā, laikam gan. Laikam gad, jā. Blukker, čau. Nu, loģiski, kartupeļs stādi, jā, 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 jā. Kartupeļs. Kartupeļs stādam, jā. Tāpēc, ka kartupeļi reāli sanāk izdevīgāk. Jā, ints mums to ir, tā teikt, pateicoties intam, mēs esam sapratuši, ka kartupeļs audzināt ir izdevīgāk. Apaga, int, mēs tagad krājam priekš otru to vacē, ja? Jā, jā. Ah, skaidrs. Mēs izdarīsim tā, kad šito no. Visu apsēs un mēs noīrēsim. Nu jā, jau būs baigā vākšana, tur jau tā lieta. Mūsu skolotājs saka, ka griezties, no ezera var griezties galvu, ja tu tūmāsim. Čau Māra TV, čau Ralf. Tas ir skatoties, ko tu lieto pie ezera, pirms aizbraukt uz ezeru. Nu, arī fakts, tas loģiski, jā, jā, ko lieto, jā. Tas jau loģiski. Es pirmam pilnīgi aizmirstu, ka man jēd. Es tur esmu bijis vairākas reizes, man nekas tāds nav bijis. Tad tu tomēr, tad skaidrs tev viss, kas paliek tur, jā? Nu, es taču no turienes arī esmu netālu. Ā, nu tā jau tu tur pieredzi pie tās radiācijas, tā jau mājās auga, nezinu, bet... Basketbola bumbu lielumu tomāti un... Man vienkārši radēja, tas mūca blakas.
pie gultas tā. Ins novēc viens spainī vienu burkā. No dārža iedomājies. Cik liels burkāns jebbal. O, te varētu tur Ins audzēt šitos ķirbas, man visiem šo tonnīgu ķirba aizvest uzvarēt visur, kur var uzvarēt. Vienīgi tas, ka tas bišku, tas parks tur bišku nolās. Jā, kartupeļi ir izdevīgāk, Ralf, jā. Kam ir radiācija? Kaut kāds, nu, radiācija ir velna, velna dīķis, nu. Velna dirsa. Velna dirsa, nē. Pakaļ. Dīķis. Ģipa dīķis, mums te saka, nu, tur ir radiācija un tā, bet, nu, es neesmu pētījis, bet papētīšu, tiešām man interesē. Kas tas tāds ir pa vienam? Čau, Jānis LV, jā. Kaspars, ej audzina kādu citu, ne man. Ā, skaidrs, skarbais tur jau, labi, nā, tas. Aizbrauc tur, nu, man nav vajadzības tur aizbraukt, nu, ja būs kāda iespēja, kādreiz aizbrauks pie Inta, aizbrauks ieraus pa glāzē, un tad iesim peldēt tajā ezer, dīķi. Redzēsim, cik mums sēns uzaugs uz ķermeni. Jābrauc uz tajā te, kad ir čerpstais augsts. Kāpēc tieši tad? Kas tad? Viņš tur vieni brauc. Ko? Visi uz turieni tad brauc. Tajā datumā? Nē, taču vienkārši tad visi uz atbolu brauc. Ā, nu tad jā. Kas tur ir, Kaspars, ko tur? Ā, nu skaidrs tur. Skarbais, skarbajam ir savs sarunas, un tas normāls skarbais. Ievies kārtību skarbais. Tu, tāpēc tev ir niks skarbais. Tas ir, ā, skarbais, tu teici, tev iet sastais aliņš, jā, bet cik ilgā laika posmā tu jau viņus izpļumpē, tā teikt, izdzer? 3 mēnešus, vai? Jā. Nav tā kā pupiņš te. Cik toreiz pupiņš tu teici, no 5 līdz cikiem 8 aliņi, jā? Easy. Easy, jā, nu tu jau var, privēt, Denis, privēt. Mēs modus lādējam, mums šitie modi, cik te mums ir. Mapper bija no oriģinālās, visi no oriģinālā no modhub, jā. Tā sanāk. Jā, viss ir no turienes. Kasparam LV ir 31 gads. Nu, jā. Par to vecumu tā teikšana man grūti spriest. Skarbojas varbūt nepazīst dzīvē, bet es viņu pietiekam čatās redzējis, kā viņš uzvedās un ko viņš raksta un kā viņš saka, ka es varu saprast, ka viņš ir tiešām pieaudzis cilvēks. Tā teikt. Čiu, čiu, umņik. Umņik, ē, umņiks, arī ienācis pa ilgiem. Tu biji Klaus, vai ne? Arī kādreiz ferma spēlē. Pareizi, čau, čau. Sveiks. Šodien baigi daudz cilvēku savākušies. Tiešām baigi forši. Tā varētu domāt, ka jāierau vēl. Nedrīkst. Nē, tad nē, es to jāsatāk. Jā, jā, rīt uz darbu, loģiski. Nē, nevar tā. Jā, Janfelds var uzreiz, kas pieaudzis, bet... Janfelds jau ir vispār veterāns. Čau, čau, Janfelds. 13. oktobrī. Jā, laikam tāds vecums tev arī bijis, skarbais. Es īsti neatceros, bet man likās, tev pār 30 ir. Kaut kur tu to pieminēji, man liekas. Jo, visiem paldies par laiku, iespiež laiku. Un, jā. Gribētu atkal fermu, nu droši klāv. Droši uzrakst, ā, man tavs numurs laikam pat bija kaut kur vēl saglabājies. Es zinu, ka manējais tev nav. Zini kā, Kaspar, katram cilvēkam savs raksturs, nu. Varbūt te čatā skarbais ir skarbs, satiks dzīvē, viņš ir miera mika, tā teikt. Bet, nu, tas tā. Vai arī tieši otrā dabūs pa purnu vēl. Tagad jau jāvāc, jā, nu, Klau, tur es tev varu piekrist. Ap šo laiku jau kartupeļi jau ir, ne, bet īstenībā kartupeļi jau par lielam visi jau ir novākuši dzīvē. Nu jau oktobrs, nu jau, tā kā, ja šitik ilgi nomarinē kartupeļis, tad viņi pamatīgs bojājušies ir. Rekuru grāmatvedim nav ko darīt. Ko viņš varētu darīt?
Es nezinu, pagaidu. Tu esi šefs kā nekā, tev. Ko tad grāmatas? Migloja. Mums jau pagaidām. Ko tu pupiņi teici, man tā liekas, tev jau valoda sāk raustīties. Ko tad grāmatvētis paras dara? Ā, grāmatvētis skait naudu. Mums traktoru. Tā, kas mums te netiek? Ā, Janfeld, tu esi cik hektāru mums viss kopā te ir? Es nezinu hektāros, es nezinu vai rādu. Rādi? Kā te indi bija īsti? Hektārs? Hektārs, cik? Tajā, man liekas, kur... Paskatīs. Ferma nebija. Es te štukoju, ko varu darīt. Es nezinu, vai te ir hektārs vispār kaut kur var redzēt, man liekas, ka ņifigā. Tad ir kaut kāds mods. Davai, ej, Gustav gulēt, jā. Pagad, kas tur bija, Janfeld, skarbo, tu esi dzīvē redzējis, jā, cik es saprotu. Tā sanāk, jā. Nezinu, nemāku pateikt, cik mums hektāri. Nu, redz, šitā pasies tik liela mapītāja, redzi? Re, kur es deviņu uzspiešu, paskaties, viņi ir 1/4 daļa no visas tās. Un cik tad hektāri vispār var būt? Greetings, ja, hello Lithuania, hello Tomke. Ah, ir, Janfelds redzējis, nu tad jau forši. Tad jau forši. Pagaidām laikam nav jēgas, neko īrēt, ņemt vēl kaut ko. Nu, it kā jau loģiski, mēs jau te tagad jau tūlīt jau tas mazais lauciņš, jūs jau tur būs apstādījuši, ne? Mēs tur viņš... sasēst. Jā. Pagaidām, es nezinu. Nu, lietuvieši jau skatās, es zinu, ka latvieši skatās lietuvieši un lietuvieši skatās latvieši. Nu, zini, tas tā. Man teiks, es nezinu, es par igauņiem nezinu, kas ir ar igauņiem ar farmingu. To es nezinu. Jo man parasti, kur iesaka kaut ko, man ir lielākoties lietuvieši kaut kādu, nu, ieteikumos. Viņi laikam ir pa lēnu. Kas tad? Igauņi. Nezinu, igauņi. Es nezinu, kas ar igauņiem ir. Jo, labvakar, Endi, Gasputi. Kas mums ir nopirkts? Mums ir 4 traktori vai 5, es pat nezinu. Lielais kartupeļvācējs, tāpēc, ka mums bija vajadzīgs. Un, pa lielam kaut kāda meža tehnika, bet ne. FS19 normāla spēle, jā, nu, es saku. Reku, čata ar viens uzrakstīja, igauņi pa dzīvi ir lēni. Jā, tāpēc arī ir. Es nezinu. Es tā baigi neesmu. Nē, es tagad tā. Par igauņiem es tiešām neesmu neko baigi skatījies, tur baigi man nekas nav rādīts, ne ieteikumos, nekas. Gan jau kāds, protams, ir. Bet nu cik tajos ieteikumos parāda, cik arī ir. Es jau nerakstu speciāli igaunis, kaut ko nemeklēju. Tur jau tā štēla. A, pareizi man taču gaļa arī jāēd. Jo, viski izsūtu, tagad gaļēdīs. Nekāds vai? Baika raukšķīga. Jā, skarbais, tur tā lieta, viņi ir priekšā. Jā, ķipa saka, viņi ir lēni, bet redz, viņi ir priekšā Latvijai daudzās jomās. Daudzās lietās, jā. Visās. Es nezinu, vai visās? Es domāju, ka visās. Man teiks, jau... Es domāju arī. YouTube ziņā ne, kam te Latvijā ir vairāk, piemēram, abonentu. Nu, tam fanfaceam ķipa, vai kas, kam tur vēl ir. Kam? Pīstas YouTube? Nē, nu tas jau nevienam ne. Tas jau tā ne. Sveiks, Arvi. Nopērts Otumu cash. Ko? Ralf, nesaprat, ko tu ko gribi, lai es nopērtu. Jā, latviešiem lietuviet, jā, valoda ir līdzīga, jā, savā ziņā, jā. Bet, ka igauns sāk runāt, tad ir jāsāk domāt, kas tur notiek vispār. Tā, man atkal sēkla beidzās. Nu, kas tas ir? Nevis sēkla, bet kartupeļi. Es nezinu, jā, grāmatu, vai tev Alkāna tagad nav ko darīt, bet, nu, būs. Nu, pagaidām tā ir. Zin, kā? Nav jēgas tagad īrēt uz beigām. Mhm. Es jau sajauktu ceļu, kur bija jābrauc, gan es aizbraucu uz, kas tas tāds ir, uz baznīcu. Tu jau vienalga, jā, tur iegriezi. Es vienkārši braucu taisni, es domāju, ka būs taisni. Nē, tur nevar.
Tev saknes no Igaunijas nāk, neteiksim, kā ir. Ok, Arča. Labi. Tā... Mūsē ir izcēlušies ar dronu un internetu. Ar droniem. Jā. Es nezinu, kas tur ar internetu, kādā ziņā izcēlušies. Ar to 5G ķipa vai kā vispār vai ar to, nezinu. Jā, čau, Nelson. Nā, kur neviens var izmantot? Nelson, nu tas jau, nu tu loģiski to 5G, kurš neviens. Bet tu grāmatu uzmanies, es tev nobraukšu kājas. Alkaš, bet skrien fiksā, nu es notriekšu tev no pleznām. Tā, pagad man jāizbrauc uz veikalu. Labas, labas, met. Es nezinu, kā pareizi runāt, bet man... Kā pareizi izrunāt? Nu, viens no... Nē, tas kolmanas. Latvijā ir viens no ātrākajiem internetiem pasaulē. Top 10 tikai. Es nezinu, es kaut ko esmu dzirdējis, bet es tā baigi neesmu tajā visā iedziļinājies. Jā, ja nemaldos, 7. Jā. Kaut gan kurš kuram priekšā katrs savā nozarē labāks, jā. Kā tu? Nav visātrākais, taču ne. Nē, visātrākais. Ir kaut kādā Ķīnē visātrākais. Jo, tur, man teiks, tai kurai Korejai tur no tiem. Bet... Lai, kāpēc es braucu prom, tad pusi saimašīnu uzpildu un braucu prom? Vairs nav jau sen, jā. Ne, tur raksta nav sen, nekas nav, neko ne. Internet ir sen. Klasikam laikam šovakar daudz maz dad. Nē, viņš pakluso ienāc. Mahūkums. Kur atkal bija? Dejās. Ko? Dejās. Kādās dejās? Striptīs dejo? Jā. Nu, mums te nevajadzēs dejot, ja kas zin. Es 18. Farming iesāku, bet jā, tos video, bet nepabeidzu jau vienkārši. Kad atsā? Nē, nu, ir. Pret to mums nekas nav pretenzija pret Krievu tehniku un Krievu mapēm. Vienkārši ir, tas viss ir tā smuka jāsaliek kopā, lai var arī normāli to visu paspēlēt. Vajag arī normālus modus, kā sakot. Toreiz tie modi bija labi, ko tu atsūtīji. Nevis atsūtīji, bet kas tev bija. Vēl skaņas vienam otram nebija. Tāpēc, ka viss klasika ir aizņemts, jau reku Alkašs jau tagad sēž bez darba. Ko tad tu vēl te? Vienīgais, ko tu vari, ir komentēt to, ko mēs daram. Lai Dievs nogrābstās, nē. Lai Dievs nogrābstās. Lai Alkašs nogrābstās, nē. Mēs sēd iekšā. Mēs sējam kartupeļus, stādam kartupeļus. Nē. Septītā vieta, nē. Ups, jau kādā pietiek, vienreiz jau. Nu jā, skarbais, tu jau zin, kā labāk zini tās lietas. Nu, tur, nu, loģiska no tā viss jau labi. Reku, vēl viens kaut ko ēd, nu labi, te es ar uzēdīšu gaļu. Čipons. Kas? Čipons. Labā maukma. Mauka. Ir atvainojos par lamvārdiem. Kāds laikam jānomuto. Mani nomutos, jā? Nē, klasika. Labi, es varu kādu šitajā savā traķīgi palaist. Man vienkārši vajag aiziet izdarīšu. Davai, aiziet iebalst kādam. Es manējais traķi te veikalā es nolikšu, lai tik uzpildītu, te tūkšu. Mēs 17. Fermu, šobrīd mums tā lieta nav aktuāla. Nā. Pagaidām tikai 19. un reizēm 11. Varētam. Tā kā... Nē, jā, to... Nē, nu, Kaspar, tajā ziņā jā, modi un kartas ir pietiekami it kā, bet tie modi, kādi viņi ir, kāda kvalitāte viņiem ir. Ujova.
Kad tu iesēdies tajā traktorā, tu pielaidi, tad viņš izklausās nevis pēc Belarus, bet pēc John Deere, nu tad, zini, tas nav īsti labi. Nē, ne, nepietiek pilns, nē. Jā, nu drīz būs kaut kad tas 20. Farmings, būs ļoti daudz jau to grib, nu tas jau saprotams. Bet jautājums, cik viņš būs labs un cik jaudīgs telefons vajadzēs, lai to visu izbaudītu, to, ko viņi tur parādīja, ja tiešām tā arī būs. Tur klausi jāpsāk. Blablabla. Kaļš panāja. Tā kā, jā. Nu, Alkaš, tev viss normāli, neliko nekas? Labi, tas jau nav mans servers, tas ir, no, no. Tas ir uz Int datoru, tā kā. Čau, X-Sant. Čau, čau. Kapeiks jāmet iekšā vīk. Kur tev ir kapeiks jāmet? Ziedēm. A, tu paskaties, tur jau ir pilns jau. Opiet. Paskaties, ies streama. Tu jau visu nokavēji. Jā, nokavēji. Paskaties. Ej, tris. Nu kā tik nesanāks tik tiekšā, jo redzi, mums jau divi cilvēki reāli var, nu labi, pusotrs cilvēks. Klasiks ir puse. Bet nu labi, tas tā, bet nu vienkārši, ko mēs tad, ko darīs, ienāks iekšā un skraidīs apkārt? Ko? Ko pupiņš? Vēršādīju. A kā tu vispār kaut ko tādu var zināt? Alters, pita, kiemeta. Viņš tagad skrien streamam pāri un skatās. Un vēl tur kaut kāds viens ar, nezinu, kaut kādu nikmu. Izlasīs to nikmu, teiks, tu ņirks. Tā liekas, ka tu ņirks, jā. Dirsā, Mati, D, moderātā. Pitāk, jā. Normāli serveriem sameta. Jā, nu liels paldies tiešām visiem. Tagad mēs rītā izrunās, kas un kā. Ā, bet īstenībā, jā, vai mēs liekam šito pašu mapu, uzreiz visu šito seivu? Mēs tā pārāk mazi prieks. Nē, mazi. Nu jā, maziņi, jā, kaut kas lielāks. Jā, es domāju, kopīgi map, kuru varētu tiešām ko visu. Jā, klasika jau nesējās. Top 5 un visu. Oj, bijā. Ko tu saki, Int? Top 5 jāuztais un jābalso. Vienīgais. Es domāju, es nezinu, man gribas teikt, skatīties no ordinālajām mapiem kādu. Nu, no ordinālās lapas. Nu, jā, tāpēc. Servers neņems kaut ko pretī, zin. Jo, paldies visiem par laikiem. Nē, nav nevainas 19. Fermai, jo uz labām grafikām iet. Kā 20. Fermas? Es reāli domāju, ko viņi varēs nomainīt. Zini, kā tika tas kombains uz tā jumta? Vienkārši apgās to headeru kombainam un pieāķē viņu. Un tad tu tur uzlidos debesīs un tad, ja palaimēsies, tu nokritīs uz tā jumta. Vai ir iegāzīsies ūdenī un pazaudēs tehniku. Kaut kā tā. Banners, kas notika? Paļaubom necis saplīs. Banner, tu taču pats nesaplīs. Pamanētikā. Banners reitīgi raustās. Tā ir jā no jūras lido. Nav baigi lielā atšķirība prasībām, nē. Jāraksta pieteikumus. Un to uztaisīs video rītā un tad skatīsies, kas būs. Iemēt dokās, jau dokās un Google, tu visu kādu. Nē, es vienkārši uztaisīšu video, pateikšu, kas pa lietu mieres, ko es tur. O, banners. Liena apakaļ. 5 eiro mēnesi, lai spēlēt. Klasiks banner from server. Uzreiz. Labam. Bet pups jānokaiti, nu davai pacenties, viņam šodien ir baigā pacietība, baigi viņam šovakar ir stipri nervi, es nezinu, vai izdosies. Viņš šovakar ir noskaņots uz labām lietām.
pupiņ, alo! Ne, nedabūs tu no pupiņa ko ārā. Ne, es nezinu, būs no kā es. Tā kā Nelson, tev būs ļoti jāpacenšās. Pupiņ. Pupiņ. Vēl viens treķis jāpārši. Nē, tagad jau ir nospraustas mērķi, jau kosika. Tagad jau cits ir, jau. Jā, tā mērķis nezinu. Tevi nopadot. Ā! Ā! Visu no, tagad nopelnīt to naudu, liksim uz tavo banu. Naudu nobanot. Tas ir tavu pērnu. Ko tad? Pērnu uztaisīšu. Jā, nesāc tā kā aivis jau, jā. Uztaisīt savu fermbli. Es paņemu pirmo lauku. Es domāju, ka tu neesi Aivi, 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 nu labi, es neteikšu skaļ. Pats Aivi, jā. Kas tas tāds, nedēļ? Nezinu, tiešām. Nē. Naudu pelnam? Nu, tāpēc, ka kartu peļ, jā. Tā, sveikas, Lukas, sveikas. Sveikas, sveikas, tā. Man liekas, neatceros, kad es pēdējo reizi tik daudzas kartupeļas sēdu. Iedo moderātoru. Nebūs. 5 eiro! Es to neteicu. Nu, es neprasīšu 20, nu ar 5 pietiks. Tā neļa ir visu abi. Gatavojā kombaini, jā. Baneris... Vai es kaut kam pretī braucu, ne, ne. Labas, labas, braļukas, labas. Labas vakarēs. Jā, labas, jā. Bēdīgi, jā. Nu tā viņš ir noteikās, nu moderāto, ar moderātoru status tā nemētājās. Vienkārši karam, kuram katram paprast, do moderātoru, ņem moderātoru, do moderātoru, nu še moderātoru. Mētājas dingi. Baneris tagad pārbauda vagas, cik dziļas vai iestādījies normāli vai nav pa seklu, zin kā. Jā, jā. Tā jau ir tā, tā ir tā lieta. Cik ilgi, cik ilgi spēlē FS19 no paša sākuma, bet ar pārtraukumu. Ja jau dzirdi, tas vēl nav slikt, vai ne? Kas tad? Ja jau pārāk dzirdi, tas vēl nav slikt. Ja pārāk gaidi. Nu, a kāpēc tu, nu... Nu, ko tu domā, kāds labums jau pārāk dziļi? Ja pārāk seklu, tad jau nebūs nekāds bauda. Kartu vai neau? Kur jau neied pa kartu? Labāk dziļā. Būs plācēs savāk. Mm. Čau, čau, Ivo, jā, jā, čau. Čau, jā. Čau, čau, čau. Tev, Lauri? Jā. Man tu nav vēlētājies? Rādu vai tev iesēt, nu? Man rādu, ka nav. Tur nav. Klasiks nokalkulē. Alkaš nomiglo to baneru, lai viņš labāk augu. Man rādās, ka kāds ir. Jā, jā, es maucu to sēt. Nē, nē, Ivo, es pateicu čau visu kārtībā. Tu jau nesasveicinājies čau, tu vienkārši pateici dota moderātoru, ko tu reāli tu jau tāds esi. Tev, dēd, cik tu vari iedot? Iedot megarātoru. Jo, jo, Maikl. Maikl, tu jau sasveicinājies, man tā liek. Maikls, Ozols. Tā, nu ķipa laikam ir apsēts. Vēl nav viss. Nav viss? Nav, ceļa mala palika otru, kur klasiks tagad ar pupiņu. Ā, braucu tur. Fašisms. Kāpēc? Kādā ziņā? Jo... Jo jūs nepatīk Stalinam. Staļina, Staļina.
Labi, man nāk viens teiciens prātā, ko mums te kādreiz te senči izmantoja, bet es to neteikšu, te streamā to nedrīkst teikt. Nē, nē. Jo, jo, Mārča, Bārča. Kāpēc, nē? Čau, Zigi. Ko pieņa puikam? Pupiņ, sorry, es tev braucu pretī. Jo, dīķi. Dīķi? What the fuck? Iepis dīķi. Iepis dīķi uzreiz. Tur jau viens jau guļ dīķi dibenā. Ā, jā, viens jau izkāmējis, jau bez nuēsts, jau tikai kaulu palikuši. Negribi dibenā. Tev tā dīvaina balss. Kas ir? Ivo. Nemāktā. Ivo. Es voice tur gāju. Nemāktā. Bļa man, es nemāktā. Es pārtāju. Nemāktā. Nē, nē. Nemāk, nē. Jā. Nemāk, es domāju, ka tu līdz teiks, es dolba joks. Nu, klasik, nu, ne, kurā skolā tu mācījies braukt? Es nebraucu, es kājām. Ej, tajā tu traktorā arī staigā ar kājām? Jā. Kā to saprast? Es padomāju, kāpēc viņi nevarētu uzsaistīt farmingā kaut ko līdzīgu spintājuši. Nu, to jau viņi tur minēja par tos, par tām. Bet tas viss, tipā, tur baigi nedraudzējoties ar multiplayer tieši tā, viss tā. Jā, nu, kāpēc spintājā iet? Es arī nesaprotu īsti. Bet nu kaut kāda šhuiņa tur apakšā ir. Man traktors brauc uz 11, man uzstādīts ir tas, nu, cruise control uz 11, un man ir nobraukts traķis 11,11 stundas. Viss 11, liet. Tev traķis ir sāpams, tu traktori. Jā. Izmet krustus. Flintstones, Anna Flintstones, lalalala. Es esmu Dixons. Kas tu esi? Dixons, nevis Flintons. Dixons, man nav mašīnas tiesības, ne. Tagad pirmais, ko es, uz ko es iešu, tas ir traktora tiesības. Tās man ir primārā li... Nav man, ne. Es šim apgalvojumam piekrītu, jo es daudz lamājos, bet neciešu melus. Es reāli nemāku melot. Nē, skarbais, tur es varu piekrist, par melošanu ir, jā, tas ir, ja reāli tu saproti, ka cilvēks tev melo un viss dahrenā un tur un saka to, bet dara to vispār kaut ko pļūt, ne pa tēm, vispār, zini, man tāds cilvēks kā draugus, piemēram, nevajag, man jau es zinu daudz piemērus. Jā, tu bet runā, kaut arī viņš melo acīs skatīdamies bez mazai, nu labi. Ne visus es esmu redzējis, bet reāli to pļūtīšanu un tas... Lēd, viepistu vienmēr. Tā ir, ne, tā ir to melošana, man ar tiešām nepatīk, kas cilvēki ritīgi šitā. Man jau ir viens, es varētu nosaukt viņu vārdu, bet nu... Nabaks vēl piesolīs man. Atkal mani nonāvēs. Es varu pateikt to par to cilvēku, gan jau viņš skatās šo streamu. Es varu pateikt to, ka viņš ultimate, nu, karāču viens latviešu streamers, ar kurš šad tad uzstrīmā. Viņa streamā pateica, ka ķipa viņš ar mana ejot normāli, ķipa viņš ar mani kontaktējoties, it kā, nu tā, pēc to var saprast. Un ka viņš ar septembrī sāks manā serverī spēlēt ar manīm fēram. Nu, kur tā diršana var taisīt, kad tāda lieta vispār nav runāt? Man pilnīgi gūži sāk sāpēt. Paga, vartīt laiku vai? Vai tur vēl Google? Vai, vai, klasika, man kaut kā savilk uz tavu pusi. Aiz magnēt. Pusī magnēt. Kas par karti? Mini burna saucās. Mini burna. Mazā uguns tas saucās. Mazais pažars, bet... Tā, tad šitās trīs sējens inti ir nopirktas, jā, pa lielam. Vienu... Ko tu, ar graudu? Nezinu. Nāk jāatkirta, no?
Mārķis, notiek es domāju, jā. Afīgi. Un sējien arī, vai ne? Evo. Jā. Davai, go, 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 bļēt. Bļēt. Jā. Čau vienkārši, Nikolai. Kur var multi... Ignorē. Valdi, es tev neignorēju storiju. Cik man gadu ir? Man ir 27 gadu. Nu, vienkārši sakot, ir tā, ka man nesanāca... Dzīvē ir tāda situācija, ka tu vienkārši to nevari izdarīt. Nu, finanses būtu, bet reāli tev nesanāk. Paga, sorry, man te bišķiņ jāpazūd. Paga, es... Man nezinu, sauc. Uz parādiem, jā. Ei, gribas mums jau tā, jo minus 400 stūkas ir launā. Ārdē. Vien vienīgi mīnusi. Labūt sīrēt vēl vien. Piekabi, nu, to mēs, nezinu, varbūt pat nopirks, nav jēga īrēt. Tāpēc, kad to toču nav jēgas īrēt. Kāpēc mēs nokabinām? Ar Q jāizkāpam pašam, jāizdara. Jā, jā, es jau to daru, man tur nesīja. Ā, zini, kas ir? Z arī iet, nospilnu. Pagad parādi, kas tev? Tev noņēma nos kabeļus? Kabeļi nav, vo, tagad Q. Ar kā var kabeļus? Turot Z. Patrīlu. Ilgāk jāpaturā šito te kardānu vienkārši ar Z. Jā, jā. Tā. Līdās. Piekabī es paņemšu tādu pašu dzeltu no lielāku no jēgas. Tie traķi nevajag. Kaut kas nezdāvās jāpaturā. Jā, paņem. Ā, tu paskaties, ja nu kas noķer momentu, samazinām laiku, vai ne? Nopērš to kulti, mēs jau uzkultinājām. Ā, tev nav? Evo, atšķiet. Paga, kas te darās vispār, ja tu pasīties kartē? Ā, jā, es apturēju laiku. Tagad miglošana, akal. Vai to kulti vārdot, kas uzreiz, cipā, uzkultinājām? Atšķiet. Tur dzeltinājām. Jā. Tur vajag 40 zirgus, bļēt. Jā. Ot ar to vajadzēja sākt. 40-20, tā. Tā, piekabis. Alkārt vēl riepas jānomēr traķim. Jā, traķim piekabis jānomēr riepas jāizbrauc uz veikalu. Pirmā kārt uz dāk. Tā, piekabis. Nē, citreiz iebrauc, viņš paķer arī tāpat. Man iebrauc. Ir bijis tā, ka iebrauc iekšā, viņš paķer to traktoru arī. Man paķer to trešu. Pabraucot uz priekšu vai atpakaļ bišķi. Tagad atsvars. Tad ir vēl kaut kur citā vietiņā, bet ir tā, ka nav. Nerādot traķi. Nerādot. Ir traķis, paņemšu. Tā, viņam vajag vīles tā. Šādā. Jā, tas noros. Ir, lūdzu, tik jāķevis klāt. Šitais ir. Ir. Tā, piekabi ir. To piekabi. Ir, jā, tie prestiķīni. Tev pacel priekšā, tev atsvars. Tā, pagaidi, tā ir minerāļi. Tev indi vajag vēl? Jā. A, tur visi sagāzi, ja to, kas bija? Tur bija tikai minerāļi mājā. Tas līdzi, jā. Kur ir? Ā, jā, re, kur ir. Šitie iela iegāzi, cik te ir? Šito var iegāzt visu. Tur bija viens.
Normāli apģaudīt. Ietika tev, jā? Jā, jā, jā. Tā. O, tā, divi piekabas ir. Tagad jāsagaida tik, kad saugs un varēs traķi kombainīrēt. Eku 20 arī ir kampai. Man te zvanī vienkārši. Svarīgi ģēles bija jāizrunā. Tas ir manējais. A kā visu laiku nebija? Nezinu. Tāpēc, ka es varbūt runu... es izslēdzu mikrofonu. Nē, kaut kas čargs bišu. Vēl čargs? Jā. Bra, man telefons vairs nav tūmā reāli. O, pazuda. Mēs paliku, mēs... Izmetu palogu. Nē, tik traki, nē. O, netraucēties. Tā, kas mums te čatā notiek, kamēr es... Jā, Ivo, tev nav laika spēlēt ferm, tu spēlē, ko tu spēlē vispār? Uztep kartupeļus, necepšu kartupeļus. Kas tur rībēja, čau jau. Tā, ko mēs tagad gaidam? Kamēr viņš noindēs. Noindēs? Jā, pēc tam varēs padzīt laiku un tad jau varēs arī divatām nomiglot otro kārtu. Mhm. Ā, var jau āķēt virsū šito teto rumulielu. Uztaisi burnoutu. Rumiņu var āķēt klāt, jo viņā var ielikt. Ā, tas ir īstais mouse? Ā, to tiešām. To čisto var darīt. Čau, čau. Pārāk lēni traktoru mouse nesanāks ar šitiem. Tad, ka mēs tiksim līdz labākai tehnikai, tad varēs uztaisīt kaut kādas sacensības, pas zin kā pa prikolam. Ir jau iepriekš taisīts. Iepriekš ir taisīts, instur kaut ko skraid, pārbaudot, kad kāds nezog tehniku, jāpaskatās tiešām. Nē, baners aizskrēja riepas, atkal pārmet. Tikko pārmet, uzlika ar atsvaru, tagad atkal šaura atsvaru. Es domāju, ka tu ka teiks, baners tikko aizskrēja riepas aiznest. Vienkārši varēs to rumu dalīt, un tad varēs divu tā nomiglot. Vienkārši... Nav jēgas tagad... Nav man... Ko tad sēt, ka mēs nu pat apsējām? Visi jau nosēdz. 20k special, prieš kā man taisīt kaut kāds special? Tas, ka es sasniedz 20 štukas subs, wow, nu, labi ir. Jā. Nezinu, kāds 50 štukas, un tādu varētu kaut ko padomāt. 21k subs, 36 skatās. Ko lai es tev pasaku? Pat nezinu, ko tev pat. Visi ir ļoti aizņemti un skatās pēc tam ierakstu. Nu arī. Čau, Richard, jā. Slinks youtubers? Jā. Ļoti slinks es esmu, jā. Aizņemti. Man ir sava stratēģija, kā es audzinu kanāli, jā. Man nav tikai stream. Cik ilgi strīmo šo netīro? Nu, vau, tu nu gan baigi izrunājies, ne? Netīro simulātoru. Es jau viņu strīmoju jau vairākus gadus palieku. Ar pauze! Bez steigas. Jā, bez steigas. Es nekur neskrienu ar savu
abonentu skaitu, es neskrienu tur nelieku katru dienu. Tikai neiekrāju tagad iekšā ar šito cenlājumu. man nav kur skriet, es neesmu nevienam apsolījis, ka es ar YouTube nodarbošos katru dienu un katru vakaru. Es daru to, kad man sanāk un kad es gribu. Man nav nekādu mērķu palielam, tikai augt, ja ir iespēja augt. Tā kā... Cik maksā farming simulators? 35 eiro Steamā. Citās adresēs ir lētāks. Kas man jāatbild, Maikl? Ko tu tur man uzjautāji kaut ko? Baigi dārgi, nu... Dārgi ir, bet nu, mums tā ir interesanta spēle, kā lai saka, mums viņa sagādā prieku spēlēt. Mēs vienmēr izdomājam kaut ko jaunu. Un sagādā dūst. Ja dūstu, tu... Tas, kurš to pateica, jūs neklo... Viņš ir īpašs. Kur es īpašs, jā? Labi, ka tu runās skapī, tā baigi nevar saprast, ko tu izsaki. Cik gadus vajag, lai spēlētu? Nu, mums nav konkrēts vecums šobrīd vēl izdomāt. Bet, es domāju, es nezinu, tā, ja tā tagad varētu tā, nu, 15, 16, ne mazāk. Jā, savādāk. Tur, savādāk tie tur jau, jā, jau sāksies bardaki, čīkstēšanas, pīkstēšanas. Jā, es zinu, Kvasi, ka tev ir 11, saprata, stāv klusi. Tu dzirdēji, ko es teicu? Nē. Nē, tu izliec no skapja ārā. Jā, to izliec. Nē. Kas ir? Skapi sēdēt un bļaustīties. Drosmas pietiek, jā? Ar 10 gadīgos ņemam, bet 20 gadus nē. Jā. Tev 19 gadi, jā? Nu, tā skatīt. Tev 19 gadi, tas netiet. Vai 20 gadi? Pavēc. Ajajajaj, var jau pasmieties. A, Valdi, pagaidi, tu saki, pēc 5 gadēs varēs ar mums spēlēt, kas tev paknā? Kā dzakšanas spēlē? Pupiņš jau laikam guļ traktorā, jā. Pupiņ! No 14 nevar, jā. Nē, nu, protams, mēs jau to nevaram uzzināt, vai tev ir tie 14 vai nav, bet, nu... Nu, pēc tavas uzvadības jau varētu pateikt. Zinu, ka cilvēki vēlākas dziedēs jau? Nesapratu. Atcels, bļaģ! Kas tev tur, bļaģ, atkal ir? Cilvēki vēlākas dziedēs ir akmes. Jā. Ko mums ar šito informāciju tagad darīt? Atnes darbu 1,5 kilogramus. Tev tu nekad nevar piedzerties. Olā, ja to ko vajag atpūt? Izdzer 2,07, var taisinos noiet pilnīgi. Tad ir 3 kilogramu akne. Ito pamanīt, tu dirsāpies. Ā, bet tavs tētis jau nenāk spēlēt, tu jau nāc spēlēt, vai tad tavs tētis? Šeņķis. Jā! Es tei mājās, ne? Sapratu, mūtere, ne? Nē, nu, ja tavs sens nāk spēlēt, kāpēc gan ne? Nu, lai viš nāk, bet, nu, tev 11 gadu, sorry, tur būs... Es gribu John Deere! Nopirc man to lielo Fendt kombi! Jā. Es šodien nenākšu spēlēt, tu man nenopirkt John Deere. Es iespītiešos tagad tāda maz meitene. Ir pietiekam daudz tādu piemēru bijuši, tā ka sorry. Es nevienu nevēlos apvainot, bet tāda ir realitāte. Vai ir iedot darīt kaut kādu darbu, tad smagāk, tad es jau atkal. Kāpēc man tas jādara? Mēc tu pat
nemāk fence normāli uzrakstīt, uzrakst font. Font. Tā kā tā. Nekas. Paaugsties, gan jau es vēl streamošu. Kas ik vasika teicienāts istabā, tev ir lākas saklēt teicināk spēlēt. Prasot, evs sens ir tā pisa spēlēt. Sens pateiks, ā, nu kā kvasika, šo nāc šur prek man siks un rokā zilu pakaļ būs tu. Tev nesit, tev pietiek, ka uzbļauja? Zilums paliek. Čau, Nik. Nu, jā, nu, fans, jā, 1500 fans, tas jau var loģiski, tas jau arī ir daudziem. Tā kā, jā. Mēs tagad, es tagad gaidu reāli, bet es laikam drīz iešu gulēt, bet vēl papļāpāšu. Vēl jāpapļāpā ar skatītājiem, ko labi uzrakstīt. O, čau, Emilio. Ā, jā, mums nav te tāds. Farming nevar gameot savu telefonu. Nu, var it kā jau. Nu, Edge, tu teici, ka nāks spēlēt, kur tu biji. Mēs jau eju gulēt. Jā, jā, Emilio, tu ir no Indijas, no tās telks. Jā, jā, jā. Pakistāns. Pakistāns, bija. Tu biji lietoja Pakistāni, vai tu dirsti China? Bet tiešām brīžēm izklausās, tagad runā skapī, tad burkā, bļēt. Es skapī, boys. Dirt 3 gadi igrās, un to es nemāk teikt tagad. Kāds dirt 3, dirt 4, dirst 2-0, ok. Jā, jā. Iet apskatīties, ko viņus to lauku dar. Čurā. Čurā. Jā, es tev teicu, ka es WhatsAppā uzrakstīšu, bet nu... Neuzrakstīju. Bet tev neatnāk paziņojums, ka man ir streams? Štoļi? Banner, jop, tvoj maķi. Es skrietu pa tevi mātrā. Tev motors nodils, tam man kājas tā nenodils. Zini kā, viņam jau tā atslēdziņas ir saplīst un brauc lēnāk, ka man teica, tas skrien visu laiku vienu. Labana lupa tā, bļē. Kas tā tur ir, okei? No pakramā drēbis sāka Kristus galvas. Jā, drēbīte. Es esmu GTA 5 kapājis, bet mēs jau viņas tā atspēlējis, ka man viņš vairs nesaist. Es jau sāku spēlēt GTA 6. Jā, GTA 0. GTA Classics Edition. Classics. Bļa, kur tas baners aizbrauc? Nafig, es viņu pazaudēju. Uz nākošu lauku taču. Cūķis tāds. Ej, nāc šurpam. Jānoindē visu. Tad varēs tīt laiku. Tā, tad varēs jau laiku kombainos jau iekšā jau ir. Nē, man tas roleplays neinteresē, man tur pārāk daudz laiks jāiegūt. Tur tu točnu baigā sēdēšana tad ir. Sūtkām jāsēž. Evu. Kas Evu? Evu dzīvo mežā. Evu, bļa, Evu, vai? Par šau. Evu, bļa, Evu. Gult zemē. Evu, nāku, so sait. Što za huiņa? Što za huiņa, jā, jest, kā es nemāku ruski. Es ne poņil ruski. I don't understand. English, bļa. I don't understand, jā. Pa, tā, dar var ir pa ruski. Ja ne paņemāju stender. I don't know how to go very pa ruski. Yes, sir. No. Will you be my wife? Bļaļ. Što? Šta? Jāsaka, nevis što, bet čto? Nu vajag taču ārstēt to plaušu vēzi vienreiz. Skapi triper noķēri. Lūpa. Ierāpu šito zirnekļu tīkalu rīklē. Mauka. Kas koda ielīda rīklē. Kuņas megapistas. Bļaļ, es brīnos, ko te vecāks klasikam, bļaļ, tur doma pa šito te. Vai nu klasikas spēlē, nezinu, viņam ir divstāvu dzīvoklis, vai kāpni, vai māja, bļaļ, nezinu. Drausmīgi biezams. Jā, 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 jā.
Prosta vaks, jā. Jā, pliede grāvā. Tā manējā liepā, jā. Oi, jāiedo klasikaments, bļa, 0.5, bļa, tad būs, bļa, pizdiets vispār. Ko jūs smēties? Ha? Es nezinu, pa ko mēs nesmējamies, viss normāli. Kas tev normāli? Nē, es normāli. Tu, bļa, kur tu esi, no? Kur tu esi? Klasiks, ak, klasiks te pat netāli, bļa, es tev tūt aiziešu izskrošu ventiļu. Es tu līdz tev, bļa, ja tev traktu dirsā iebrauc, cik dzīvi, bļa, ka dirsā būt. Jā, tas ir baners, bļa, kur? Man likās, ka tu te pat esi, bļa. Pie mani. Jā, ņemam 17 un pisam zālu augšā. Pisam zālu. Pietiek, nothing, tās idejas ātrās. Kukurūzu, bļa, pisam. Klasiks ir pārdozējis vienkārši mācīšanos. Nē, nu, kāpēc nē? Kukurūzu bioplēns, rekur ir. Tu par ilgu pie matemātikas nosēdēji. Rekur teikt cipari, nu. Pārdozējis cipari. Tiešām. Trīnieku izlaboja. Nopiek pulkten, bet neskatīs ciparus. Beidz, tu pizdī, tu trīnieku izlaboji? Jā. Mačka teleportējās, viņš izvairās. Klusums, klusums. Kādu trīnieku, par ko rudējiet? Tu pats teici, tu prasīji, tu trīnieku izlaboji? Ko es runāju par trīnieku? Man vieni devītnieki, ne? Man divi. Banner te no iekšpuses sācis rūsēt jau tas kaisītais, ka redz būs pakaļā. Man nepatīk, ka desmē. Paskaties, notupies, redzi, no? Te stūri. O, jopē, jā. Tu banneram tur jāuzliek, te ir kaut kāds sots, ne, bet šitas te brīdinājums par... Ne, es man pīstā to sūtu galā, ej, tu tīrs. Pareizi, zin, Alkā nomiglo viņu, lai viņš bišķiņ nomierinās. Nav ko. Viņam vispār aizvērsies, klausies. Viņš paga lēkā pa tiem, vai viņi arī kustā? Vai... Nē, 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 nu kā, viņam pārbrauc pāri jau. Ā. Pārceļ jau pāri. Uz turieni tu aizlec. Atpakaļ jau tevi pārmet. Šitā pusi ir labāk sadīgus nekā te, ka jā. Es nezinu. Nākur, ja tu tevs nezāls nepazūk tie zaļie. Tak tie nav, tie jau... Tie ir kartupei! Nezāle! Čau, Edvard! Vienkārši viņi te ir izauguši jau, neskapēc. Nopērts, un skermitīt. Kartupaļa zemē, kāds kartu, ko redzat, tie, bļē, nakuļi nezāles zaļi. Jobam ir ok. Klasik, tu esi kaut ko pārdozējis, man tā liekas, ka līme, vai es nezinu. Ko teiz, to raši. Kartupaļas pārēdies. Ej, bļē, nomigloju. Nu jā, ka nomigloju. Zin kā, Alkaši taču arī gribēja strādāt. Mēs te komentējam, bet... Ko jūs uz 10. lauki ir? Čau, Stridex. Neģer! Jau mien, vai sapnīgā? Man nekas nav pēc melnojiem. Man viņa patīk. Jā, viņa da prik... Tas lāds vienkārši, tas tā, jā. Vienkārši mīlis. Alkaši, tu pats jau lāds vai? Tas greit ar asfaltu, bļi. Tu saproti, pacel asfaltu, pacel asfaltu. Mēs tagad laikā nav mums jāpiebeidzīt tajā laikī. Kā iet normāli iet, mēs te apspriežam. Ko? Neiet sūtīgi. Ko, klasik, tu jau metālu pizģi jau? Jā. Tas jau skrūvē no smardžūras jau. Ja naudas nav pazīst, bet 250 stupas, bet bomži. Viss GG, bet. Čau, čau, Fortnite player. Kā tu zini man vārdu, es nezinu, bet nu labi. Crop protection, neko pa 500 stupām, bet lielu. Crop protection? What the fuck, bļed? Crop protection? Ko tu tur runā vispār? Savi augi ir jāmīl. Augstu jokaidi. Reku, tu it mīlēs zāģi sejā, jā, bļed? Nemīlēs zāģi. Bļed, kā viņi rūti, tie ap zāģi, tagad tāds irsis, bļed. Tajā, nu, tukšgaitā, bļed. Neitrāli, jā, tā varētu tikt. To nezāģē, tas ir Albatros mīļumiņš. Bļa, tu ir nozāģējis zaru, jau? Tad jānes pārdot. Labi, es nes pārdot, reiz. Davai, cik būs? Nu, es domāju, kādu... Cik saka, jā? 60? Es saku 85.
Jā, man izskrita, bļed. Tad jau es zaudēšu, bļed. Kvasi, ko tu, bļed, da? Tu lomi! Zuka! Bļed! Tas bija smukais koks, to nedrīkst, no tā sulis teci. Bļed, popkoj, man negaršo. Man arī negar, ne, man īstenībā tikko svaigi stecināts. Mums mēs Vomāra esam. Bļeļ, puiši, tur zāģiet, man MS aizgāja kosmosā. Bļē, 106! Viņš kļūdījās. E, kur es ar... Evo, es atnesu, kad pat gandrīz... Vienu vairāk. Vienu vairāk. Un pa šito jābūt simtiņam, man tā liekas. No. O! Nu, blīn! Gandrīz vai trāfi? Davai, šitais varētu būt vilks uz 90. Nu, blin, tīs būs 100. Tev 80. Tā, šitas būs 85. 90. 85, tā. Bļet. Es uz 2 eiro. 2 eiro. 2? O, tas kaut kāds, bļet. 3! O! Gandrīz uzvinēja. Tā, šitas būs 5. Ko tu tur mēģini, mek? Pagalmā. 5. No, davai. Kur manējais palika, tad izskrita? Manējais tas šitas. Nu, davai. Cik? 5-ītis, no? 5-ītis? Desinieks būs. Tā, 30. Suka, no. Nu, tā vēst. 25. 30. Tā! Bļedēj, niku jocību! Vau! Kas ir? Es fertilizeru ielēju. A, tu izkrāmi ārā? Jā, jā. Ar izkrāmi tā. Tā, pa šito būs 80. Nu, davai. Nahuj. Blin! Kur tik daudz maksā? Nežinu, tā, šitas būs 30. Nu, blin, davai. 30, davai. Bļa, what the fuck? Fuck, es nezinu. Kas ir pa cipariem? Nu, pa šito garo, nu cik, ne? Nu, 45. Nē, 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 tur būs 85. Pagaid. Paga, nu davai 80, nu. 5. 3. What the fuck, Lodi? What the fuck, es nezinu. Reku, šitas mazais, šitas būs 1. 1. 3. 3. Kas par kuņi? Paskai, es tik mazaņus atnes, tādi cipari gāja. Jū. Mēs varam vēl vēl nupiš no kārtiem. Tā, pa jā, šitas būs 90. Davai, sotaks. Mauk. 74. Sučka, bļa. Labi, labi skatītājs, labi, es beidzu, man jāmauc gulēt rītā uz darbu. Tā jau aizmauc, pa daudz. Tiksimies rītā, jā, jā, ej, neģer, izgul dzērumu. Ej, tu balsoli pēkšņi. Balsoli? Jā, jā. Tā kā visiem paldies, paldies, kas šodien skatījās, kas atbalstīja, tiekamies rītā. Ar labu nakti. Zāģis sejā.